Re! Viss ēters ir te! Latvijas televīzijā šovakar gaidām pirmizrādi dokumentālai filmai Paula un ceļš. Režisora Andreja Verhaustīnska un scenārija autors Henrijs Verhaustīnskas personīgiem stāstam par Paulas Tīsenkofas cīņu ar krūtsvēzi. Filma ir pavisam drosmīgs. Jaunas sievietes stāsts par sevis apjēgsmi slimībā, par mēģinājumu to pārvarēt un tikt galā ar jauno dzīves realitāti. Kas kalpo par iedvesmu citiem, protams, arī, kam līdzīga cīņa ir jāizcīna. Uz sarunu pašlaik mums pievienojas filmas Paula un ceļš režisors un galvenais operators Andrejs Verhaustīnskis. Tas būs attālināti un arī RSO asociētais profesors, Stradiņas slimnīcas virsārsts, krūsts ķirurģijā Arvīds Irmejs pie mums studijā arī. Labrīt! Jā, labrīt! Andrej, sāksim ar jums caur ekrānu, ar pirmo vaicājumu par filmu tapšanu. Es saprotu, ka lielā mērā tas ir nu, tāds ģimenes stāsts, kas sācies arī jūsu, ne tikai ar jūsu mammu, bet pat vēl ar vecvecākiem. Ja? Tā, tu var teikt, iedvesmas virziens. Nu, lielā mērā tā ir, jā. Pastāstiet, lūdzu, jā. Jo man tas stāsts tiešām ir ļoti personisks. Man agri nomira mamma, un viņas vecāki arī bija aizgājuši ar vēzi. Un tāpēc viņi bija kļūst par onkoloģi. Bet konkrēti viņas gadījumā tas nelīdzēja, viņa tāpat aizgāja ļoti agrajā. Tas ir tiešām ļoti personīgi man, jā. Bet filma ir par Paulas stāstu. Kā ir runāt un veidot šo stāstu? Cik sarežģīti ir to risināt? Nu, Paula par savu diagnozi un slimību runā ļoti atklāti. Un mēs ar Henrietu sapratām, ka tas tiešām ir jaudīgs stāsts, un Paula ir cilvēks, kurš par to ir gatavs runāt. Joprojām mūsu sabiedrībā šāda saslimšana ir stigmatizēta, un mēs nesaprotam, kā uz to reaģēt, kā uzvesties. Un tas ir raksturīgi ne tikai saslimušajiem, bet arī viņu tojiem. Mēs slēpjamies aiz maskām ikdienā, bet te pēkšņi tu esi viens kails, ja tam gan burtiskā, gan pārnestā nozīmē. Jo lielā mērā Mati jau arī palīdz mums kaut kādā ziņā slēpties, un to nāk zaudēt ķīmijterapijas iedarbības rezultātā. Bet Paula atrod sevī spēku tik galā gan ar slimību, gan lielā mērā pārvērtēt savu dzīvi un daudz ko tajā mainīt. Piedmām arī šo pieredzi viņu pārvērš sociāli nozīmīgā multimediālā mākslas projektā Paštropši. Profesori, iesaistīsim arī jūs šajā brīdī. Es pieļauju, ka stāsts ir netik daudz, protams, arī par medicīnisko ārstēšanu, bet cik svarīga ir tā psiholoģiskā komponente, kā jūs teiktu, gan pašam cilvēkam pieņemt, doties uz priekšu un reizē saņemt arī iedrošinājumu no citiem, runājot par Jā, tas ir ļoti svarīgs aspekts, un par to visos lielos krūtsvēža forumos tiek runāts. Un es domāju, ka tas filmas arī viens no tiem vēstījumiem ir, jo ļoti bieži sieviete ārsta kabinetā izdzirdot šo krūtsvēža diagnozi, nu, viņi neslēp tās savus tā brīžu sajūtas, nu, ka tās ir beigas visam. Bet būtībā šis filmas vēstījums ir ļoti skaidrs, kad, lai gan ar sāpīgu pieredzi, bet tas var būt jauns sākums. Gan tādā psihoemocionālā jomā, gan dažādos citos virzienos. Un šeit noteikti vietā ir atgādināt, ka krūtsvēzis ir ļoti plaši izplatīta slimība, bet arī atklāts pēc iespējas ātrāk labi padodas ārstēšanai. Tieši tā, un tāpēc tā varbūt domāšana, nu, ka mani jau tas neskars, ja, un kad tas nav pareizais virziens, ja 1200 vairāk gadījumu katru gadu Latvijā notiek, tad nu, tai, tam apzināšanas līmenim jābūt ir ļoti skaidram. Un ja ir kaut nelielākās izmaiņas, krūtī konstatētas sabiezējums, veidojums, kaut kādas ādas izmaiņas, kas iepriekš nav bijušas, tad tūlīt ir jādodās pēc palīdzības pie ārsta. Un patiesībā jau katru gadu vienkārši jāaiziet pie ārsta, vai ne? Tā ir skaitā, un no 50 gadu vecuma, ka šīs vēstules saņem, nu nevajag viņas nolikt plauktā, bet aiziet uz to skrīningu mamogrāfiju, jo ar modernām iekārtām, nu tas ir kā tāds krūts mikroskops, kur var ieraudzīt daudz ko vairāk, kā sieviete pati var sataustīt un sajust. Bet jūs pieredzējat, tomēr aizspriedumi vai kas ir tas, kas mazina šo tūlītējo atsaucību, jo es saprotu, ka nu nav tā, ka gluži 100% viss, kas saņem šos aicinājumus arī iet uz pārbaudēm, un diemžēl ir šie novēloti atklāšanas gadījumi.
Nu, ļoti grūti tur katrs stāsts tiešām atšķirās. Bet šķiet, ka kaut kur jā, nu, vienmēr kaut kas nostājās svarīgāks par veselību. Ir darbs, mājas, ģimene, varbūt arī kaut kāds šis noliegums no ar mani, tas nevar notikt. Jā, nu slimību ignorējot, tā, protams, neviena mirkli neatkāpjas, bet tieši vairāk iet savā uzvaras gājienā, un tas ir cilvēka rokās neļaut tai to darīt. Andrei, divos vārdos, šis ceļš, ko iezīmē filma, tas palīdzēs citiem gaišāku ceļu saskatīt, kā jūs saredzat, būs tāds gaišs ceļ izgies. Es ļoti ceru, ka jā, jo tā ir filma par Paulas cīņu vēzi un viņas personības attīstības ceļu laikā, kamēr viņa cīnās ar šo slimību. Un tiešām Paulas gadījumā ir ļoti svarīgi tas, ka viņa pati tiešām sataustīja šo bumbuli krūtīs. Un tas pierāda tikai to, ka mums tiešām katram pašam ir jāsako līdzi savai veselībai. Arī pašiem jāsako tam līdzi.